Vairumā Latvijas skolu šonadēļ norit pieteikšanās mācībām 10. Klasē, un interese Rīgā bijusi tik liela, ka daudzās skolās topošie vidusskolēni gaidīja garā rindā. Vecāki ir sašutuši par pagājušās nedēļas aizķeršanos ar 9. Klases centralizēto eksāmenu rezultātu paziņošanu. Nu, gan tie ir jau zināmi, bet šobrīd esam sazvanījušies ar Rīgas domes vispārējās izglītības skolu nodaļas galveno speciālisti Zani Doniņu. Labrīt! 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 Jā, vakar tiešām skolās varēja vērot rindas, piesakot bērnu konkrētā skolā. Vai bērniem un viņu vecākiem ir pamats satraukumam, kā paspēt iesniegt visus nepieciešamos dokumentus iecerētajā skolā? Izglītības pārvalde kopā ar skolu direktoriem ir diskutējuši par konkursu iesniegšanas termiņiem. Un attiecīgi tātad mēs esam lūguši skolas pagarināt pieteikšanās termiņus konkursam. Bet ļoti svarīgi ir saprast konkursu procedūras norisi. Tātad attiecīgi vecākiem ir jāskatās skolas mājaslapās, jāskatās pieteikšanās termiņi, un mēs esam lūguši pagarināt termiņus līdz 28. Jūnijām. Un ir ļoti svarīgi, ka tātad vecāki arī paskatās konkursa rezultātus, un esam lūguši skolām konkursa rezultātus publicēt līdz 30. Jūnijam. Un attiecīgi, ja konkursa rezultāts ir pozitīvs, tad, protams, ir ļoti svarīgi, ka vecāki tātad attiecīgi arī apstiprina izvēlētās skolas tātad izvēles. Tātad gadījumā, ja vecāki ir pieteikuši bērnu vairākās skolās un skolas dod bērnam pozitīvās atbildes par uzņemšanu 10. Klasē, tad attiecīgi vecākam ir jāizvēlas viena no skolām, kur bērns turpinās mācības 10. Klasē. Un vēl precizējos, tātad jūs sakāt, šī jūsu rekomendācija par termiņu pagarinājumu bija 28. Jūnijas, bet lai būtu droši, ka tiešām arī konkrētajā skolā šī rekomendācija ir ņemta vērā, vislabāk ielūkoties mājaslapā un pārliecināties, ja, ka skola šo rekomendāciju ir ņēmusi vērā. Tieši tā, jo tātad ir iespēja pieteikties konkursam gan klātienē, gan arī elektroniski, taču vēlreiz aicināt visus vecākus ieskatīties skolu mājaslapās, kuri precīzi norādīti termiņi konkrētajām darbībām un sekot līdzi aktuālajai informācijai. Vai ir kāda informācija, ka kāda no skolām, piemēram, nav vēlējusies pagarināt šo pieteikšanās termiņu? Ir jāsaka tā, ka vecāki interesi par uzņemšanu 10. Klasē ir ļoti liela, un arī pieteikto pretendentu skaits konkursam arī ir pietiekami iespaidīgs. Mums ir skolas, kurās ir pieteikušies 400 pretendentu, 600 pretendentu, taču attiecīgi tā tad, protams, katra skola skatās savu šo te kapacitāti, un, protams, te ir jāsaprot, ka datus apstrādā arī skolas vadības komanda. Līdz ar to šobrīd tiešām vēlreiz aicinātu ļoti precīzi paskatīties katra skolas uzņemšanas noteikums un arī skolas mājaslapās publicēto informāciju. Jā, un kā minējāt, tad rezultāti skolās tiks paziņoti līdz 30. Jūnijam, un tālāk tad arī šī izvēle vecākiem ir jāapstiprina. Paldies arī par aktuālās situācijas skaidrojumu. Paldies par sarunu. Zane Doniņa, Rīgas domes vispārējās izglītības skolu nodaļas galvenā speciāliste šorīt.